jau biju jau kāds 2-3 gadus pēc 92. Gada olimpiādes. Es pats biju sācis basketbolā trenēties. Tad es domāju, kāpēc Gundars Vētra nespēlē Latvijas izlasē? Un man bija tā doma, nu, es jutos tā, it kā man ir bez mazai, nu, legāls elks varētu būt, bet viņš tikai ir atņemts. Jā, tā kā, kas tur bija pa stāstu? Kāpēc tā? Es pagaistāt neesmu, ja godīgi es neesmu līdz galam iedziļinājies. Cilvēki, kas man tā kā, nu tā kā, kas man tuvie cilvēki, tā skaitā treneris Brigmans, visi viņi tur mēģināja to lietu. Nu, tur bija, var sakot, pēc olimpiādas bija tāda situācija, cik es saprotu. Ka bija jāizlem tev, nu tajā olimpiādē atļauja katram spēlēt, pārstāvēt, nu to sauksim viņu tajā laikā, tā bija tā kā apvienotā komanda, nu. Un pēc tam pēc olimpiādas katram bija jāizlem, kur tu spēlēsi, vai tu spēlēsi Krievijas izlasē, vai spēlēsi Latvijas izlasē, teicu. Nu loģiski, es teicu, kad, nu viss tas laiks tur mani beidzies, nu protams, lai spēlēšu Latvijas izlasē. Oficiāli vēstuli es saņēmu atrodēties Minnesotā. Viņi man atsūtīja oficiālu vēstuli, es atbildēju, oficiāli atbildēju, ka spēlēšu, izvēlos Latvijas izlasē. Kas to vēstuli sūtīja? FIBA? Nē, Latvijas basketbols, es nezinu, kā viņi tad saucās, federācijas savienība, Nu, tur bija tas Induls Ozols, kaut kāds bija tāds birokrāts, tur tajā laikā bija ielikts, nezinu, no kurienes viņš bija radies par to basketbola savienības, kas viņš prezidents vai ģenerāli, nezinu, kas viņš tur bija. Un tas arī tā kā, tas arī atsūtīja to vēstuli, mēs atbildējām, melns uz balti, ka jā. Un pēc tam, kas tur, ko tur, pēc tam, es nezinu, vai tas tik... Vai vienpersoniski izlēmts, vai vēl kāds tur, bet tik viņi tā kā teica, ka nē, ka visu mēs viņam nepiešķirsim Latvijas basketbola pilsoni. Un tad tev bija iespēja viņu nopelnīt 3 gadus spēlējot Latvijā vēl? Nē, tā man tad viņi tā, viņi tā kā, vispār, nē, tad viņi tad arī izlēma, ka viņi tā kā negrib piešķirt mums Latvijas basketbola pilsonību un viss ar to beidzās. Tā kā. Principā man vēl Belovs nāca, kas Belovs Sergejs, ka viņš bija Krievijas izlases treneris, kas jau CSKA spēlē. Viņš uzklausies, viņš teica, tev Latvijas basketbola pilsonība nav. Nu, es sēju, kā labi spēlēju, un viņš es paņēmu, kā, tad viņš, zināk, es pagalzies, man jau vienreiz, man jau, bija tā, ka es jau nezināju, kā atmazgāties, un, zināk, saku, vēl es otru, vēl es vairs, zināk, es esmu palicis pa, tīri pa klubu basketbolu spēlēt tajā klubā, tā kā kaut kā tur, tā kā tas ir, tas nav jautājums ja manī, kāpēc es nodeju un kā. Tas ir tas sākums bija tieši tāds. Es saņēmu oficiālu vēstuli, kādu basketbola pilsonību tu gribi izvēlēties. Es uz atbildēju vēl un uz Baltlatu. Kas tur tālāk visu to darīja, kā tas bija tas man. Tas gan jau, nezinu, gan jau kāds ir palicis no tiem, kas tur piedalījās tajā pasākumā.